Sveiki, zēni un meitenes! Jūs klausāties kopā ar Jēzu. Šeit mācīsimies, cik ļoti Jēzus tevi mīl un ka viss, ko tu dari, ir īpašs, ja to dari kopā ar Jēzu. Tevi sagaida kāds jauns un aizraujošs Bībeles stāsts, ko tev sagatavojas pats Dievs. Vai esi gatavs? Šobrīd skan atverot Bībeli pirmsskolas vecuma bērniem. Šis būs A gada 3. ceturkšņa Jēzus ir mans Dievs 2. nedēļas lasījums. Vislielākā dāvana ir klāt. Šodien lasīsim, kā Jāzeps un Marija devās ceļā. Vai Dieva eņģeļi bija viņiem blakus? Pavisam noteikti. Lasīsim šodienas stāstu. Pirmdiena. Dievs ir ar mums. Jāzeps ar smaidu uzlūkoja Mariju. Viņas vēders bija liels un apaļš. Marija gaidīja dārgo Jēzus bērniņu. Viņš varēja piedzimt katru brīdi. Tā kā Marijai drīz piedzims bērniņš, ceļot nebūs viegli. Bet viņiem jānonāk Betlēmē. Visiem bija pavēlēts ierasties savā dzimtajā pilsētā, lai veiktu visu valsts iedzīvotāju pierakstīšanu. Tāpēc arī Marijai un Jāzepam nācās doties ceļā. Sapakojas somas, Jāzeps maigi uzcēla Mariju ēzelīša mugurā. Pakaviem klabot, klip, klap, viņi sāka savu ceļojumu. Kurp viņi devās? Izlasīsim Lūkas 2:4. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nāceretes pilsētas, nogāja uz Jūdu zemi, uz Dāvida pilsētu, vārdā Betlēmi, tāpēc, ka viņš bija no Dāvida nama un cilts. Marija un Jāzeps daudzas dienas ceļoja pa saules apspīdētām putekļainām takām un ļaužu pilniem ceļiem, šūpojoties pa labi un pa kreisi ēzelīša mugurā. Marija smaidīja un maigi apņēma ar rokām vēderu. Viņiem šajā garajā ceļojumā nebija jāuztraucas. Dievs bija blakus. Viņu eņģeļi bija aizņemti, rūpējoties par ceļotāju drošību. Kādu dienu, jau pavisam drīz, viņi varēs teikt, jo mums ir piedzimis bērns, mums ir dots dēls. Jesajs 9:5. Vislielākā dāvana, kāda jebkad dota pasaulē, drīz droši dusēs viņa rokās. Mani interesē. Kā tu domā, vai viņi sava ceļojuma laikā gatavoja vakariņas uz ugunskura? Vai viņi vakaros skatījās zvaigznēs? Ko viņi varēja teikt Dievam lūgšanās, ceļojot uz Betlēmi? Dzirdēsim atmiņas pantu Jesajs 9:5 par vislielāko dāvanu, ko Dievs mums devis. Mums ir piedzimis bērns, mums ir dots dēls, valdībā guļ uz viņa kāmiešiem. Viņa vārds ir brīnums, padomā Dievs varenais Dievs, mūžīgais Tēvs un piera valdnieks. Jesajas 9:5. Jo mums ir piedzimis bērns, mums ir dots
laiks lūgšanai. Paldies Tev, debes Tēvs, par apsardzību mūsu ceļos, par Tavu palīdzību mūsu darbos. Paldies par Tavu mīlestību un gādību. Par to no sirds pateicos Jēzu Tavā vārdā. Āmen.